Nav nozīmes, cik augstskola ir liela vai maza. Nozīme ir domāšanas plašumam un aizrautībai, un mums tāda ir. Vidzemes augstskola ir iemesls, kāpēc es esmu Valmierā. Es šeit studēju un šobrīd arī strādāju. Vidzemes augstskola var būt arī tavs iemesls – izaugsmei, karjerai, ģimenei, dzīvei. Vidzemes augstskola ir platforma mācību spēkiem un arī studējošajiem. Tā ir platforma, no kuras pacelties. Vieta, kur piepildīt savus sapņus. Mēs esam augsne izaugsmei.